Lordoze, kifoze, skolioze, iztaisnošanās. Šajā video es tev parādīšu, kā uzlabot savu stāju dažu minūšu laikā. Es tev iemācīšu īpašus vingrinājumus, lai mazinātu galvenos saspringumus, kas novirza mūsu mugurkaulu no pareiza stāvokļa un pasliktina stāju. Tu vari izvēlēties veikt visus vingrinājumus un uzlabot visus savas mugurkaula aspektus, vai arī izvēlēties tikai tos vingrinājumus, kas ir piemēroti tieši tavai stājai. Ja tev ir hiperlordoze, skolioze, iztaisnošanās, viens plecs zemāks par otru, šķība galva. Un pats labākais, tu redzēsi, ka nav jābūt tievam, jaunam vai ļoti lokanam, lai mugurkauls labi kustētos. Un sāksim ar spriedzi, kas mūsdienās visvairāk kaitē mūsu mugurkaulam, proti spriedzi mugurkaula priekšpusē. Kad mēs uzkrājam šo spriedzi mugurkaula priekšpusē, vai nu tāpēc, ka ilgi sēžam, vai arī fizisko aktivitāšu trūkuma dēļ, vai kādas orgānu problēmas dēļ, piemēram, aknas vai kuņģis, šī spriedze, kas uzkrājas mugurkaula priekšpusē, var izraisīt iztaisnotu jostas daļu, var izraisīt izteiktu hipercifozi, it kā mugura kļūtu kupraināka, vai arī galvas novirzi uz priekšu. Un šajā gadījumā kakla daļa mēdz kļūt taisnāka. Lai uzlabotu visus šos problēmas vienlaicīgi un iedarbotos uz šo spriedzi, mēs apvienosim divus vingrinājumus. Sāc noguļoties ar vēderu uz leju, balstoties uz elkoņiem un paliec ļoti atslābinātā pozā, kas tev ir ērta. Lai mēs vēl vairāk pastiprinātu šo stiepšanos, es lūdzu, lai tu pievērs uzmanību diviem punktiem. Pirmais no tiem ir elpošana. Mēs veiksim atšķirīgu elpošanu. Jo diafragma atrodas šīs spriedzes vidū, tā ir galvenā daļa, tā ir būtiska daļa, jo tā ir saistīta ar aknām un kuņģi un iekšējie orgāni, zarnas. Tāpēc tas uzlabo gan muskuļu daļu, gan arī iekšējo orgānu spriedzi, labi? Tātad šajā atslābinātajā pozā tu veiksi izstiepjošo elpošanu. Izlaid gaisu ilgāk, izelpo, skaiti līdz 3 un ieelpo uz 4. Vai daram vienu reizi? Otrais punkts, kam jāpievērš uzmanība, ir kakls. Neskaties taisni uz priekšu. Ar atvērtu zodu, ar zodu vērstu uz priekšu, nolaid galvu, līdz tā ir vienā līnijā ar mugurkaulu, ievelt zodu uz iekšu. Ja tu vari noturēt zodu ievilktu, tad ir pareizi. Atver krūtis, ļauj krūtīm vērsties uz priekšu. Un šeit tu vari izstiept visu šo mugurkaula priekšējo daļu maigi un nepārslogojot kaklu, darot to pa visu mugurkaulu. Tajā pašā laikā šeit tu paliksi no 1 līdz 3 minūtēm. Un te ir šīs spriedzes noslēpums, jo dažreiz to ir tik grūti uzlabot. Lielākoties šī spriedze mugurkaula priekšpusē nāk no augšas uz leju. Tā sākas šeit mugurkaula sākumā, galvas un kakla vocītavās. Tātad otrais vingrinājums ir tieši tam paredzēts, vai ne? Atspiedies pret sienu, mēģini piespiest visu mugurkaulu, tu teiksi, ka jā, redzi, ievelc un izvirzi zodu, skatoties uz leju un uz augšu, neatlaižot galvu no sienas, tu dzirdēsi, kā mati čīkst un galva berzējas pret sienu. Tu darīsi to lēnām, nesteidzoties, tik tālu, cik tev ir ērti, no 30 sekundēm līdz 1 minūtei, un ja kaut kas iekrakšķi, tas ir normāli. Šī krakšķēšana nozīmē, ka mēs sākam kustināt šīs locītavas, kas dažreiz bija iestrēgušas. Līdzīgi kā tad, kad tu pavelc pirkstu un dažreiz tas iekrakšķi. Nākamais saspringums, ar kuru mēs strādāsim, ir saspringums mugurkaula aizmugurē, papildus tai izkliedētajai sāpēm mugurā. Šis saspringums var izraisīt jostas daļas hiperlordozi, kad cilvēkam ir izliekta mugura, var izraisīt krūšu daļas iztaisnošanos, bet kakla daļā tas izraisa izliekuma palielināšanos hiperlordozi. Un tas īsais kakls, tas cilvēks, kurš uzkrāja daudz saspringuma un parasti cieš no spriedzes galvas sāpēm. Triks šeit ir saprast, ka šis saspringums parasti nāk no kājām.
Tas arī ir saistīts ar tiem cilvēkiem, kuriem ir saīsināti muskuļi, kuriem ir grūti aizsniegt ar roku līdz zemei. Vai tu arī esi tāds? Tu apgulies pie sienas, tas var būt uz dīvāna, uz matrača vai pat uz grīdas. Liec augstu spilvenu, varbūt pat 2 spilveni. Pievērs uzmanību, ka mēs jau sākam izstiept mugurkaula aizmugurējo daļu. Tu izstiepsi vienu kāju, atbalstot papēdi pret sienu. Es gribu, lai tad, kad tu pavelc pēdu pie sevis, pavelc pirkstus pie sevis, tu sajūti stiepšanos kājas aizmugurē, bet nesāp, labi? Ja sāp, tas nozīmē, ka tu pārāk stipri stiep. Šajā gadījumā tu paliec tālāk. Skaties, ļauj man tev parādīt šeit. Skaties. Es izdarīju to kustību tur. Tad, doktor Aleksandrs Mota, ja sāpēja, tu atkāpies tālāk no sienas, jo kāja automātiski paliek zemāka, tas ir tā, it kā tu mazāk izstieptu, labi? Man ir labāk, ja ir tuvāk. Lieliski, šajā pozīcijā tu atslābinies un veic šo kustību ar pēdu. Skaties, pavelc pirkstus pie sevis, pieskaries ar pēdas galu pie sienas. Tu darīsi to 60 reizes ar katru kāju. Nav jāizdara visas 60 uzreiz. Tu vari darīt, piemēram, 3 sērijas pa 20, labi? Bez steigas, bez piespiešanas, izmanto šo atslābumu, redzi, ka tu pavelc pēdu, dažreiz jūti vilkmi pat dziļi iekšā. Mugurkauls, tur jostas daļas rajonā, bet, kad tu atslābsti, atslābums izplatās pa visu mugurkaulu. Lai pilnībā atslābinātu šos muskuļus un pat nedaudz uzlabotu locītavas, kas bieži izraisa kairinājumu, tev jādara šādi, skaties. Nostājies kājās, uzliec rokas mugurkaula jostas daļas augstumā, ap vidukli, ja nezini, kur ir jostas daļa. Vēlams, lai pirksti aizmugurē saskarās. Tagad neliecot ceļus, tu noliecies atpakaļ, līdz sajūti patīkamu izstaipīšanās sajūtu, kad priekšpusē viss izstiepjas. Skaties. Noliecies tik tālu, cik jūti izstaipīšanos un paliec šajā pozīcijā 10 sekundes, cenšoties atslābināt ķermeni un elpot ļoti lēni, ļoti mierīgi. Un pēc 10 sekundēm vienkārši atgriezies sākuma pozīcijā. Domā, ka vingrinājums ir muļķīgs, tad pamēģini un mēģini vēlreiz aizsniegt grīdu. Pēc tam pastāsti man komentāros. Man ļoti patika. Tagad ir laiks uzlaboties. Mēs jūtam spriedzi, kas šķērso mugurkaulu no vienas puses uz otru. Šī ir galvenā spriedze, kas liek mums turēt galvu noliektu, ko bieži vien pamanām tikai tad, kad taisam bildi. Tu domā, ka esi taisns, visi pārējie ir taisni, bet tu esi šķīps. Tas liek vienam plecam būt zemākam par otru un izraisa skoliozi kakla, krūšu un jostas daļā. Noslēpums šeit ir veikt vieglu stiepšanos, lai nepārslogotu un ļautu katrai ķermeņa daļai atslābināties savā tempā. Apgulieties uz sāniem un turot kājas kopā, salieciet tās cik vien iespējams, it kā mēģinātu ceļgalu pietuvināt krūtīm, labi? Dari to tik daudz, cik vari, bet tā, lai nesāp. Tas ir pats galvenais. Tas vienmēr jāpasaka. Šajā pozīcijā, kad vairs nevari pievilkt tuvāk vai pirms sāpes sākas, savēl pirkstus kopā, atbalsti uz krūtīm un ļauj rokas svaram griezt tavu ķermeni. Tieši rokas svars veiks izstiepšanu, labi? Jau jūti stiepšanos no gurniem līdz plecam caur muguras vidu. Katrs šeit sajutīs, ka kaut kur citur ir saspringums vai stīvums. Daži cilvēki sajutīs saspringumu šeit gurnos, citi sajutīs, ka mugurkauls ir stīvs, vēl citi sajutīs šo spriedzi pie pleca. Tā ir tā ideja. Tu veic maigu stiepšanos, pievērs uzmanību elpošanai, cenšoties atslābināt katru sava ķermeņa daļu, un tu sajutīsi, kā šī spriedze pamazām izzūd. Vienkārši elpo mierīgi un ļauj rokas svaram izstiept muskuļus. Tas ir ļoti patīkami. Tu darīsi to 2 līdz 3 minūtes, 2 līdz 3 minūtes katrā pusē. Kad ir pagājušas 3 minūtes vai minūte, kad jūti, ka pietiek, vienkārši atgriezies, izliec kājas ārā un dari tieši to pašu, tikai tagad otrā pusē. Izskatās pēc maģijas, bet uzreiz sajutīsi, ka mugurkauls kļūst vieglāks un vari stāvēt taisnāk, nepieliekot tik daudz spēka. Bet, lai uzlabotu vēl vairāk, papildus šo vingrinājumu veikšanai katru dienu, tu vari arī izvairīties no tā, lai šī spriedze atkal uzkrātos.
Šajā video es parādu šo 2 minūšu secību, ko vari veikt pirms gulētiešanas. Papildus tam, ka noņemt dienas spriedzi, tas palīdzēs tev labāk izgulēties un pat var panākt, ka pamosties bez sāpēm. Ja es šodien spēšu tev palīdzēt, atceries padalīties ar šo video ar kādu, kam tas ir vajadzīgs. Ar kādu, kurš izjūt sāpes vai kam nepieciešams uzlabot mugurkaula stāvokli. Tas ir viss, ko es tev lūdzu. Palīdzi šim video nonākt pie tiem, kam tas ir nepieciešams. Ar to es beigšu. Liels sveiciens un līdz nākamajai reizei!